Unai se turbina malim sco va bogat. Colorado pre Pittsburgh Wizard. Bish knuar no agre saku. Opa, Beris, Lavi, Tauri. Beris. Ne, nolādēts. Ova. Neizdevās. Pagaidām nekas. Labi, labi, labi spēlē. Kas vārtos vispār? Opa. Nu ir vārgs, nu ir labi. O, puj, vispār. Tā nolādēts. Gei, labi nospēlē aizsargs Pittsburghai. Lāmus, jā. Lāmus, Colorado. Ova, nu ko, jā, viņiem ir tiens. Ko gar malu dušainam, nu, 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 gaidam. Es daru. Ova, dušains nav arī tiks līdz. Vis kaut kam netiek tā, bēd virčoks. Vārts ar to, opa. Doodles. Opa! Kļūdā, kļūdās pretnieks. Mēģināsim izmantot. Nolādās. Johnson. Game of Keenons. Johnson. Kā pirmais periods ir beidzies. Aiziet ar otro un paldies, skaties šos klipiņus un tā arī turpināt darīt. Abonējiet šo kanālu Bugats, Bugats 20 un būs vēl, jā. Viens. Opa. Bija komentārs uzspēlē ar Nu, karoči, uzspēlē ar NHL komandām, nevis ar izlasēm. Ok, visi uzspēlēsim ar NHL. Man mīļākā komanda Colorado Avalanche. Jā, viņai šogad, pagājušo gadu. Nu, viņa pēdējos gadus viņai neiet tīri spīdjuši. Viena no beidzamajiem, bet tomēr mīļākā komanda. Un pievēlā. Ieskrējām aizmugurē. Win.
Malkins ar ripu. Dīvaini piespēle. Nu ko? Jāatklāja laikam rezultāts. Aha, tūlīt kāds tiešām atklās rezultāts. Ok, Landeskogs. Dušēns. Labi. Durovs. Aiziet. Okay, vairāk tums. Opa, labi! 1-0 beidzo Dušēns. Bet Dušēn. Un Rantanens Braučemins piepalīdz. Tādi viņiem tie vārdi. Sietitums savāds ripu. Labi. Nu ko? Zidorovs. Rosbijs, nolādēts. Wow. Ātri atspēlējās. 1-1. Nu ko? Brians Rust. Nu ko?
Jāmēģina gūt otrie vārti. Bet Dušens iemetienā pret Krosbiju. Sidniju Krosbiju. Nu ko? Nu, varbūt tagad. Nu. Aizsargi spēlē labi. Nu ko, Garmalu? Ai. Mureis. Lādēt savējiem uzmetu. Tu pielabo. Nu. Lab. Neizdodas. Ā, jādabu ripa. Ripa jādu šēns. Nolādāju, cik vēl zaudēju. Ā, gdies. Labi. Netiek līdz kārtīgam metienam. Nav. Ā, trešais periods. Vau. Atpūtis uz 14 minūtes. Nu ko? Johnsons. Ei. Krīt Johnsons. Un spēlēsim vairākumā. Nu ko? Johnsons. Un zaudēm ripu. Ap, pievēlā. Labi. Wow. Tā gan nevajag darīt. Tā nevajag. Un... Nolādēc, viss vairākums atkal savā zonā. Nu, kā tā? Oh, wow. Bīstam metienu pavarlomā lāmā vārtiem. Nu ko? Ai. Storos, nu ko? Labi. Nolādēts. Mūrijs, labi spēlē. Nu nevar būt otros vārds. Rado Ebalanč labā. Mēs tuvojamies. Varbūt tagad. Nu ko?
Labi. Uraudz. Iespēja. Nav iespēja. Kas tik par metieniem? Nav un nu taču. Jātik pie metieni, jātik pie metieni. Nu, zau, ej nost. Un tagad nav, atkal zaudēt, kas spēlē aizsardzībā. Varbūt uzbrukums pingviniem nav tik labi, bet aizsardzībā ir nevainojama. Nu ko? Sasodīts garām. Nekot pielabot. Nu ko, trešais periods ir beidzies. Izskatās, būs papildu laiks. We are going to overtime, but we wouldn't be going there without this save that preserved the tie. Intervention is now. Nu ko? Un no, papildu laiks var sākties. 5 minūtes jāspēlē papildu laiku kā 3 pret 3. Nolādēts. O, nolādēts. Ripa bīstam. Atlas no vārts sarga pēc krosbies. Metiena. Mūrējs. Aiziet. Oi. Labi. Galūt. Labi, ar jums kopā bija Bugets. Paldies visiem, kas skatījās šo.